Raidījumu piedāvā autotirgotājs Autokapital. Līdzjūtēju bariņi, kurus mēs redzam, kura tad trasa ir visapsēstākā no Latvijas līdzjūtējiem? Kaut kur Eiropas vidiene? Šveice kaut kur? Nu, nē, Šveicē varbūt ne tik daudz, bet nu visur īstenībā ir tie cilvēki diezgan sabrauc, kas, kad nav bijuši neviens tāds posts, ka nebija latvieši. Viņi jau arī tiek jums klāt, atšķirībā no citiem sporta veidiem. Jūs jau tur neapsargā, vai ne? Jā, protams, pēc tam viņi pienāk, un mēs nofotografējamies un parunājamies, ko viņi dara, vai atpūsties, vai kāds strādā. Pataust tevi, vai īstais? Jā, bet nu, visvairāk ir Īglsā. Tagad pat jau otro gadu pēc kārtas Porziņģim Fāterīts bija. Viņš jau slēpo, brauc slēpot? Jā, un tad viņš atlaiž. Un Porziņģim Fāča atbrauc? Jā. Kāds šim pirmais jautājums? Vai jūs zināt, kas es esmu? To viņš Nē, mēs pagājuši, kad īsti Matīsi no Liepājas. Viņš atpazina? Nē, viņš to kaut kur redzēts, īsti nepazina. Tad viņš bija nācis klāt, kas tu man nepazīsti, Matīs. Šogad mēs viņu zinājām bez variantiem. Tad mums ir līdzjūtējs. Jā, tas ir Īglsā tāds jau otro gadu pēc kārtas. Visu raidījumu skaties 360 TV un Shortcut Films.